Gatavi labais 5 mīnus vēls. 150. 150. Krustā rotors no labās apriebu. Izejā uzmanīgi. Finiš, tas bija nevis kāds līkums, bet viņš nevar beigas piest, tur jāuztais kaut kāds, bet tas ir pizdā, kurš to izgudrojis? Francūzi? Francūzi, bļi. Kreisais 4 plus garš, 50, labais 6 ciet garš.
Labais 5 garš!